Šodien, 5. februārī, neilgi pēc 2012. Dienā, kādā ēkā Jēkabpilī dzelzceļa ielā atkārtot izcēlies ugunsgrēks. Tā cēlonis vēl nav noskaidrots, taču Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki pieļauj iespēju, kā izdzināti atkritumi. Jāatgādina, ka minētā ēka jau dega naktī uz 4. Februāri. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Jēkabpils brigādē izsaukums saņemts 2003. Naktī. Aptuveni 3 stundas ugunsdzēsēji dzēsuši ugunsgrēku minētajā ēkā, kur dega iekšējās ēkas koka konstrukcijas un jumts 56 kvadrātmetru platībā. Pirmās uguns nelaimes cēlonis iespējams ir apkuras ierīču atstāšana bez uzraudzības.